kurš tavs jūras viņiem dzelšu kopās. Par maz manas rokas, par maz manu balsu, kad man mammas rudos smietas paziet lakavienā. Tās, kas esi, kur tu esi tās. Tās pārnā kapīlības vienas rokas mērs. No tīnas beidzot izvēl baltos palaps, virš tavs jūras viņiem dzelšu un plāvas. Tik vārdu nav un čapmūsas un sēšu, pēc kāda nakti aiziet mamā mežā. Tēvs, tu kas esi, kur tu esi, tēvs? Aiz siltas muguras es guļu, sapnī redzu viņu. Ziet zelta pienens, es dzirdu mammu kliedzi. Virs mūsu viņiem dzelža putni klājas. San bita sābalēs un kokus aizbēdo. Izdzīvo un uzvelc mēteli no ādas. Virs tavs jūras viņiem dzelža putni. Klājas. Tēvs, tu tas esi, tēvs. Labas nevar, tu man mazliet sežoties. Būs pusā. Es lasīju un domāju, ka tu šeit viespaši rūpīts, un es raku lasu par tēvu. Ziedēt tā, lai šodien ir tā diena, tāda diena, kas stāv jūsu mājā.
viņiem nolaiž TikTok teksts, maigas plūsmiņas veidolā, un iemīlēs atkal no